Re, viss ēters ir te! Mums stāsts par kādu jaunu dokumentālo filmu, dokumentālo īsfilmu. Tā dodas nosaukums Sabiedrotais, un tā stāsta par laiku pirms tieši 100 gadiem, kad Liepājā Lielbritānijas karakuģi sargāja Latvijas pagaidu valdību. Mums studijā pievienojies filmas režisors Kārlis Lesiņš un producents Dominiks Jermakovičs. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Paldies, kas šorīt mūsu studijā. Filmē šodien mediju seans, bet 17. Datumā būs arī pirmizrāde. No kādas perspektīvas tā skatās uz to laiku pirms 100 gadiem, kad Kārlis Ulmans ar saviem ministriem Liepājā slēpās uz kuģi? Jā, tas ir tāds ļoti sarežģīts periods. Tad, kad mēs pie filmas ķerāmies, mēs sapratām, ka tur ir tik daudz informācijas, tik daudz iesaistītos pušu, ka patiesībā ļoti grūti orientēties, kas tur notiek, kurš vainīgs, kurš atbalsta Latvijas valdību tajā laikā. Un tāpēc mēs centāmies veidot dokumentālu filmu par to visu, lai cilvēkiem atgādinātu par to periodu, kas bija ļoti sarežģīts Latvijas vēsturē. Tā pašā laikā arī mēģināt kaut kādā vizuāli un vienkāršāk izskaidrot, lai būtu iespēja izsakot tam visam līdzi. Es saprotu, ka filmas pamatā ir divu britu, nu var teikt, diplomātiskā saraksta arī lielā mērā, vai ne? Jā, jā. Nu, tas ir izmantots kā viens no avotiem, jā. Kas ir tas, kas jūs pašus visvairāk pārsteidz? Ko jūs uzzinājāt no tāda lielā informācijas apjoma, klāsta par šo laiku? Nu, mums skolā vēstures universitātē par to māca, taču tagad ejot visam cauri, atklājās tie paši, cik daudz vācbaltieši bija iesaistīti tajā visā, cik tie paši briti bija daudz iesaistīti. Un man tas viss kaut kā ziņā pārsteidz, jo nu, vēstures universitātē tas bija nedaudz piemirsies. Varbūt Dominikam ir vēl kāds viedoklis par to visu. Nē, nu, tas interesantākais, ko mēs mēģinājām iesaistīt, ir kaut kādus elementus, varbūt vēsturiskus artefaktus, video liecības, kas vēl nav redzētas vai izmantotas pirms tam. Un tad mēs gribējām to izcelt tā, piemēram. Jā, mēs tikko arī redzējām filmas kadrus, tur ir arī kaut vēsturiskie kadri. Cik daudz šāda vēsturiskā kinomateriāla vispār pieejams? Pārsteidzoši izrādās, ka ir tieši pa 19. gadu, ir pa 18. gadu. Ne visi, varbūt, kadri, kas ir redzami, ir saistīti tieši ar to gadu, bet ir, un tas tiešām bija pārsteidzoši. Pēc tam tagad arī ļoti labā kvalitāte ir pieejama. Runājot par šo laiku un Latvijas pagaidu valdības un Britu attiecībām, Briti bija mūsu draugi tajā laikā? Kā jūs secināt pēc filmas veidošanas? Jā, tas ir tāds vilsīgs jautājums. Tas droši ir, lai politi korekt. Tad ir producentam jāatbild. Īstenībā ir jānoskatās filma un tad ir pašiem jāizlem. Jo tas ir tas, ko mēs gribējam. Mēs pētam konkrētu tematu par to Lielbritānijas atbalstu. Un to, kurš ir labais un ir sliktais, to īstenībā tajā laikā ir uzreiz grūti pateikt. Bet tad to secinājumu var izdarīt. Bet jums pašiem kļuva skaidrs, kurš tad kādu spēli spēlēja? Nu, katram bija savas intereses. Protams, mēs to varēju jūs, ka Briti cenās atbalstīt Latvijas pagaidu valdību, un citiem varbūt bija citas intereses tajā visā, bet kopumā, jā, nu, grūti tā uzreiz pateikt. Principā par Lielbritāniju filmā diezgan skaidrs tas motīvs ir, un tur tiešām arī parādās tie elementi, kur Lielbritānija spēlē lielu lomu tieši palīdzot. Bet savukārt par Vāciju tas ir, mēs mēģinājām neparādīt viņus galīgi tādus, teiksim, sliktus kā nu, kā saka, vēsturē tāpat kā cilvēku dzīvē, nekas nav balts vai melns. Vienmēr tā patiesība ir kaut kur pa vidu. Kā vispār dzima ideja šajā filmē? Bija konkurss, mēs pieteicāmies, mums tas likās ļoti saistoši. Tā, jā. Ļoti pragmatiski, vai ne? Tātad mēs jūs sveicam ar šo filmu šodien mediju. Starp citu, varbūt, ka filmu var tad vēstures mācības stundās izmantot. Tas, starp citu, arī bija pamatmērķis tam konkursam. Pēc tam varēs. Tagad par to izrādīšanu viņam tiks vēl parādīt arī turpmāk vairāk ar šiem notikumiem saistītos pasākumos, tajās pašās cēsu, kā incinējumos. Mēs tā kā arī ar to komunicēm. Bet pirmizrāde nākamnedēļ Liepājā muzejā. Jā, un es domāju, visu gadu garumā būs iespēja arī reģionos viņu ieraudzīt, un tad jau cerams arī skolās pamatā. Naudiņu dod Lielbritānijas vēstniecību, jā, es saprotu. Šim, šai filmai. Jā.